Jaunā jūras novērošanas sistēma ļaus Nacionālajiem bruņotajiem spēkiem nodrošināt nepārtraukt Latvijas Republikas teritoriālo ūdeņu radiotehnisko un vizuālo novērošanu un ekonomiskās zonas kontroli. Novecojušās jūras novērošanas sistēmas vietā būs mūsdienu tehnoloģijām un pasaules standartiem atbilstoša sistēma, kas būs gan ievērojami kvalitatīvāka, gan uzturēšanā lētāka par šobrīd izmantoto. Jāatzīmē, ka jūras novērošanas sistēmas iekārtas nerada negatīvu ietekmi uz cilvēkiem un apkārtējo vidi. Jūras novērošanas sistēma aizsargā valsts teritoriālos ūdeņus un veicinās civilās kuģošanas drošību, uzlabos kuģošanas un meklēšanas spējas, ļaus efektīvāk apzināt ekoloģisko situāciju jūrā. Jūras novērošanas sistēma veidos 12 no jaunu uzbūvētu un viens rekonstruēts tehniskās novērošanas punkts, kā arī divas mobilās stacijas. No 2009. Gada vasaras jūras novērošanas sistēmas elementi testa režīmā darbojas Jūrmalciemā, Šķēdē, Užavā, Pāvilostā, Rīgā un Miķeļturnī. Tehniskās novērošanas punktus plānots būvēt arī Skultes un Rojas ostā – Ventspils, Dundagas, Rojas, Engurs un Salacgrīvas novadā. Tehniskās novērošanas punkti nodrošinās pārklājumu gar 500 km garo Latvijas piekrastu no Lietuvas robežas līdz Igaunijas robežai. Sistēmas pilnīga ieviešana paredzēta 2010. Gadā. Pēdējos gados kuģošana Baltijas jūrā kļūst aizvien intensīvāk, palielinās gan dažādu izmēru kuģu kustību, gan motorlaivu, jahtu un citu peldu līdzekļu skaits jūrā. Glābšanas dienestiem aizvien biežāk jāiesaistās palīdzības sniegšanā gadījumos, kad attiecīgo peldu līdzekļu vietas ir zināmas tikai aptuveni. Jaunā sistēma uzlabos cilvēku un civilās kuģošanas drošību, jo nelaimes gadījumos nodrošinās operatīvu meklēšanas un glābšanas darbu veikšanu jūrā. Jūras novērošanas sistēma palīdzēs efektīvāk apzināt ekoloģisko situāciju, jo ļaus saulaicīgi konstatēt iespējamo piesārņojumu un tā cēloņus. Tādējādi būs iespējams saulaicīga piesārņojuma likvidēšana un vides aizsardzības pasākumu veikšana. Jūras novērošanas sistēma ir mūsu valsts ieguldījums starptautiskās drošības veicināšanā. Tā garantēs labāku Latvijas jūras robežas aizsardzību, kas ir arī NATO ārējā jūras robeža. Jūras novērošanas sistēmas iekārtas būs izvietotas no 60 līdz 70 metriem augstos torņos. Torņos atradīsies uztveres sensori, kas noteiks objekta atrašanās vietu, kā arī dienas un nakts redzamības kameras, kas novēros jūru vizuāli. Šāda veida jūras novērošanas sistēmas iekārtas, kas ir cilvēka veselībai un apkārtējai videi nekaitīgas, ražo jau 50 gadus. Tā sekmīgi darbojas ASV, Kanādā, Igaunijā, Lietuvā, Anglijā, Vācijā, Nīderlandē, Polijā, Spānijā, Zviedrijā, Dānijā, Francijā un vairākās Tuvo Austrumu un Āzijas valstīs.